Pērn Eiropas Savienība Latvijai piešķīra 9 miljonus latu piena nozares restruktūrizācijai. Kā naudu izmantot, vēl nav izlemts, bet šķēpu laušana jau sākusies. Piensaimnieku vidū nav vienotības. Viena uzskata, ka nauda jāinvestē lielos projektos, lai veicinātu eksportu. Citi pauž viedokli, ka jāveicina zemniekiem piedarošu piena pārstrādes uzņēmumu attīstība. Piensaimnieks uzklausīja Maija Migla. Zemkopības ministrija paudus, ka līdzekļi, ko Eiropa piešķīra uz piena nozares restruktūrizācijai, sadalām tādējādi, ka puse novirzām lauksaimniecības modernizācijai, otra puse pārstrādēja. Akcijas sabiedrības Miltenes piens valdes priekšsēdētāja Gita Mūrniece saka, pirmkārt būtu jāatbalsta tie, kur nodod pienu pārstrādes uzņēmumiem, otrkārt jāatbalsta uzņēmumu, kur eksportē un maksā nodokļus. Un viens no priekšlikumiem, manuprāt, būtu vai nu pilnīgi vai daļēja kredīta procentu atmaksa uzņēmumiem, kuri ir ieguldījuši eksporta veicināšanā. Jūs to attiecināt faktiski arī uz sevi, jā? Jā, jo tie ieguldījumi mums tiešām ir lieli un šis produkts būs eksporta spējīgs un tas būtu ļoti, ļoti pareizi, manuprāt, un ekonomiski pareizi, jo atkal atpakaļ nodokļos mēs valstī dotu daudz vairāk, kā jau valsts mums varbūt tagad palīdzēs ar visiem projektiem. Latvijas piena saimnieku centrālās savienības valdes priekšsēdētājs Jānis Šauks uzskata, ka piena pārstrāde Latvijā ir ļoti sadrumstalot un iecer par vēl kādu jaunu pārstrādes uzņēmumu nebūtu atbalstām. Piešķirtie līdzekļi piena nozares stabilizācijai būtu jāizmanto vismaz 1 miljonu vērtiem projektiem. Uzskatām, ka šī naudiņa būtu prioritāri jāpiešķir tiem uzņēmumiem, kuriem ir jau sava eksporta vēsture, kuri savu produkciju ir spējīgi eksportēt un palielināt eksportu, kā arī tiem uzņēmumiem, kuri ir samaksājuši lielāku nodokļu apjomu valsts budžetā, rēķinot uz vienu pārstrādāto piena tonnu. Savukārt piena kooperatīva Trikāt KS, Dzēse un Sijā piena partneri biedri, kas pārstāv vairāk nekā 6 zemnieku saimniecības zemkopības ministrijā iesnieguši savu redzējumu. Piena ražotāji zemnieki vēlās savu pārstrādi, netiek izdomāts no jauna nekāds velosipēds. Mēs vēlamies darīt to pašu, kas ir noticis daudzās Eiropas valstīs, kur notiek vertikālā integrācija, kooperatīviem pienražotājiem pieder pārstrāde, un, protams, līdz ar to var ražot efektīgi un piedāvāt eksportspējīgu preci. Zemkopības ministrs Jānis Dūklaus atzins, ka jo ātrāk piešķirtos miljonus laidīsim apritē, jo izdevīgāk tas ir pašiem ražotājiem. Kāpēc vēl joprojām nav panākt vienošanās un nav valdībā tātad pieņemti noteikumi? Tur ir virkne iemeslu. Viens no tiem ir tas faktiski, ka ne visā šajā potenciālo projektu īstenotāju spektrā, ja, un īpaši tas attiecās uz lauksaimniekiem piederošu uzņēmumu veidošanu vai tālāk attīstīšanu, ir pietiekami skaidri plāni, ko un kā viņi varētu darīt. Un tāpēc mēs esam tā kā, nu, turpinām nākt viņiem pretī un var teikt tā, nu, gaidam arī brīdi, kas ir no viņiem neatkarīgi apstākļu dēļ vajadzīgs patērēt laiku, lai noskaidrot vairākas lietas vēl joprojām, kā tas varētu izskatīties, kur tas varētu notikt un tā tālāk, lai tālāk attīstītu šo te pārstrādi. Piešķirto finansējumu drīkst izmantot līdz 2013. Gadam. Tomēr no ekonomikas viedokļu vilcināšanās nav prāta darbs. Tādēļ Zemkopības ministrija piensaimniekiem skaidra atbildes solis sniegt augustā. Maija Migla, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.